Es domāju, ka ne tikai ar Alunānu sākas iezīmēties latviešu valodas un poetikas iespējas, bet tas sākums sākas jau ar tautas dziesmām. Tad seko, tad katrā ziņā mums jāpiemina arī vecais Stenders, it sevišķi viņa atzējojums, Brohes atzējojums, Rāmas laiks pēc pērkoņa briesmas, kurā viņš pirmo reizi latviešu literatūras vēsturē izmanto aliterācijas, lai parādītu pērkona tuvošanos, tur ir ērburts izmantots, un ļoti arī iespaidīgi izveidot dzējoles atzējojums, ievērojot arī šo muzikālo efektu un muzikalitāti. Bet pats pamats tomēr ir šī tautas dziesma, jo tautas dziesma nepastāvēja būtībā bez mūzikas. Varbūt šī mūzika ir ļoti, sākumā bija primitīva, sākumā varbūt tie ir ganu saucieni tikai, un tas ir pierādīts arī kaut vai somugristikas vai somugristu folkloru mēs skatāmies. Tātad šis sauciens un atbalsts, kas veido jau, varētu teikt, jau ritmisko figūru un arī skaņu, un tā tālāk un tā tālāk. Dzejniekam tomēr ir jāpārvalda ļoti labi gan valoda, gan poetika. Katrā ziņā bez tās ir grūti justies valodā, vienkārši brīvāk justies. Jo tu vairāk vari panākt, gan varbūt mokoties ar forma ziņā, jo forma savā ziņā ir vēl trakāka nekā brīvais pants, jo forma uzspiež tev pārvarēt šo formu. Nevis ievērot tikai to formu, bet pārvarēt, radīt kaut ko jaunu. Es pademonstrēšu atkal, ja mēs runājam par skaniskumu un tulkojumiem, tad klasiskas dzejoles un klasiķis Juhans Līvs. Vispirms igauniski, pēc tam latviski. Lumi tuiskap, minä laulan kurba laulukest, lumi keelleb tuule hoodest, minu süda valudest. Lumi tuiskap, minä laulan kurba laulukest, lumi kogub alla ääre. Valu minu sydäme. Lumi tuiskab, minä laulan kurva laulukest, laulan kuni hauas kaittut, olen jääst ja lumedest. Sniegi sijā, un es dziedu skumju dziesmais, sniegi virpuļo no vēja, sāpes nāk no pasaules. Sniegi sijā, un es dziedu skumju dziesmais, sniegi krāsies tālā malā, sirds ar sāpēm pierietēs. Sniegi sijā, un es dziedu skumju dziesmu es, kamēr vēju manam kapam pāri ledu sniegu nes. Un igaunim nevajag satraukties par to skaniskumu. Viņam to skaniskumu dod valoda. Ja, un es varu mazliet palasīšu igaunim tautas dziesmu. Yks on õunapuu määle, yks on oksa õunapuussa, yks on õile oksa pääle, yks on õuna õile pääle. Mis seis õunas sündinekse sinikirja linnukene, sinikirja siibakirja, luogelekse linnukene, luogelekse lendas meie lepikui ja kukkus meie koppalia. No man bija jāatrod atkal sava muzika, kas ir latviešu, gan folklora tautas dziesmā, gan latviešu valodā. Un man arī tad ir savs variants, mazliet tikai ieskicēšu. Viena ābele stāv kalnā, ābele ar vienu zaru ziet, viens zieds uz garā zara, aug viens ābols no tā zieda, ābols tas tik daudzu veidu, mēnes pusē, apalītis, saules pusē, sarkanītis, Rīgas pusē, strīpanītis, visu nelasīšu. Kas no ābolīša dzima, zilspārnītis, mazspārnītis, zilspārnītis, zītspārnītis, lokus meta mazais putniņš, lokus meta laidelējās, un tā tālāk.